Nozīmīgākās vēlēšanas ar ietekmi uz ASV iekšējo un visas pasaules drošības politiku to pavisam noteikti var sacīt par nu pat notikušajām ASV prezidenta vēlēšanām, kuru galīgo iznākumu visticamāk nezināsim vēl dažas dienas, jo kandidātu pozīcijas bijušas ļoti tuvu. Donalds Trumps vai Kamala Harris, ko šī izvēle nozīmē amerikāņiem, ko mums un par cik lielām izmaiņām politikā un ietekmes pasaules procesiem vispār varam runāt šajā kontekstā. Par to šorīt intervijā ar Latvijas universitātes profesori Žanetu Ozoliņu. Labrīt. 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 Kā tad īsti mēs varētu teikt, kurš izskatās no šī brīža pozīcijām? Un vai šāds jautājums ir korekts? Arī to es jautāšu uzreiz klāt, jo pagaidām pēc elektoru balsu sadalījuma, kad viss vēl nav saskaitīts un kad svārstīgie štati vēl ir, kā saka, under question, jeb zem jautājuma zīmes, no Donalds Trumps šobrīd pēc skaitļiem priekšā, bet vai tas kaut ko nozīmē? Šī brīža rezultāti varbūt parāda tendenci, bet viņi nenorāda uz galīgo rezultātu. Un tādēļ, lai ko mēs šorīt runātu, tā būtu tomēr tāda zīlēšana kafijas biezumos un vairāk scenāriju būvēšana nekā saruna par kaut kādiem konkrētiem reāliem faktiem. Es drīzāk apskaužu to ekspertu, kas nāks pie jums rītdien, kuram būs jau par ko konkrēti runāt. Šobrīd mēs varam tikai veidot prognozes un norādīt varbūt kaut kādas virzienas. Vai šobrīd mēs varam runāt par aktivitāti un saistas līmeni, kā to šajās vēlēšanās vērtēt, cik liela aktīva tā bijusi? Man ir grūti šo pateikt, jo es naktī gulēju, nevis vēroju, kāds ir bijis tas līdzdalības procents, bet kopumā situācija, manuprāt, ir tāda, ka cilvēkos ir ļoti lielas bažas, un bažas ir faktiski abās, ja tā varētu teikt, frontes pusēs. Tie, kas ļoti vēlas redzēt Trumpu, viņi tiek mobilizēti, un jāsaka, ka Trumpa komanda ļoti labi strādā ar sociālajiem medijiem, ar konkrētu cilvēku uzrunāšanu, un tiešām salīdzinot ar to, kādas ir darbojies iepriekšējos gadus, iepriekšējās vēlēšanu kārtas. Šoreiz tas notiek krietni vien aktīvāk un krietni vien meistrīgāk. Savukārt Harris pusē mobilizējas tie, kur nekādā gadījumā negrib pieļaut Trumpa atgriešanos Baltijā namā. Tā kā faktiski tā mobilizācija ir notikusi abās pusēs. Bet tas jau arī par tādu sašķeltību patiesībā liecina sabiedrības vidū, un jebkurā gadījumā no teju puse no sabiedrības būs neapmierināta, ja tiek ievēlēts Trumpa. Tad Kamals Harris atbalstītāji un arī otrādāk. Jā, bet redzat, tas ir neizbēgami divpartiju sistēmā, kāda tā ir Amerikas Savienotajās valstīs, un mēs gaužamies par mūsu daudzajām partijām, kas tiek ievēlētas Saeimā. Tur savukārt sašķeltība nedraud, varbūt ideju un personāliju kaujas, bet nekādā gadījumā netika nopietnas politiskās kaujas, kā tas ir Amerikas Savienotajās valstīs. Bet kas attiecās uz sabiedrības sašķeltību, tad tā jau ir pazīme, kur ir vēro ne tikai ASV. Faktiski mēs redzam šādu sašķeltību visā pasaulē un tā polarizācija, arī dažādi ekstrēmi viedokļu parādīšanās un pat dominēšana publiskajā vidē. Tā ir mūsdienu parādība, kur izriet gan no sociālo mediju ietekmes, gan arī no cilvēku neapmierinātības ar pastāvošo stāvokli, ekonomikā, sociālajā jomā. Un līdz ar to Amerikā varbūt viņa rezonē daudz vairāk, viņa ir daudz lielāka ietekme, ja, jo aiz katru šīs grupas stāv viena konkrēta politiskā partija, kura vēl daža brīda uzkurina šīs kaislības. Tā kā, jā, šī sašķeltība ir diezgan liela, bet ir jāskatās, kā tiks nelatviski sakot, nomenedžēts viss tas process. Ja? Tikpat labi abi kandidāti var savā retorikā kļūt krietni vien agresīvāk un provocēt nemierus, bet tikpat labi var atsaukties uz demokrātijas tradīciju, ka cilvēki izvēli ir izdarījuši un cienīt šo izvēli. Tā kā raudzīsim, kā tas tālāk attīstīsies. Kāpēc intuīcija saka priekšā, ka kāds no kandidātiem diez vai atsauksies uz iespēju cienīt citu izvēles, bet nu jā, to rāda iepriekšējā pieredze. Savukārt, ja mēs runājam par to, cik straujas izmaiņas vispār var nest šīs vēlēšana rezultāts, jo nu, ir taču, zinām, politikas turpinātība, tomēr ir kongress, kas arī pieņem lēmumus, un nu, šeit personālijām ir, zinām, loma, bet iespējams negalīgā. Te pašā laikā mēs esam dzirdējuši tēzi, nu, kāds prezidents būs, ar tādu strādāsim, to pārstāvā saka diplomāti un valstu pārstāvi. Vai mēs vispār uz kaut kādām radikālām izmaiņām vienā vai otrā gadījumā iepratiem pašreizējai ASV politikai varam rēķināties?
Ja ASV pilsoņi nobalsos par labu Harrisai, tad mēs ar diezgan drošu pārliecību varam teikt, ka tādu drastisku pārmaiņu nebūs. Un turpināsies tas pats Baiden uzsāktais gan ekonomiskais, gan politiskais kurs un arī ārpolitiskais kurs, kas jau 4 gadus ir valdījis Vašingtonā. Savukārt, ja par prezidentu kļūst Donalds Trumps, tad pārmaiņas noteikti būs, bet es nepiedaru pie tiem ekspertiem, kas runā par drastiskām pārmaiņām, par režīmu maiņām, par jaunas ēras iesākšanos un tā tālāk. Ja mēs salīdzinām ar Trumpa iepriekšējo periodu, tad viņš jau parādīja to ASV demokrātijas spēku. Tādā ziņā, ka no rīta pamostoties, jūs lasat kādu Trumpa dīvaino tvītu, ko viņš ir vai nu nosapņojis vai iecerējis izdarīt šajā dienā vai nākamajās divās. Ja? Vai nu tur uzbūvēt sienu vai izraidīt visus noziedzniekus vai kaut ko tādu. Bet tad savukārt ieslēdzās, saskojos, Gustu pats teicāt, kongress vai iestājās viņa politiskā partija republikā. Kuri saka, nu paglānāk par to tiltu visādi var būt. Ja? Un tad tiek nospiestas bremzes, un tas process kļūst lēnāks, un tie riski tiek mazināti. Ir viedokļi, ka Trumps ir mācījies no 4 gadiem savā ovālajā ofisā un no 4 gadiem arī sēžot opozīcijā un spēlējot golfu un kontemplējot par lielām politiskām konstrukcijām, bet tieši tas, ka viņam ir bijis laiks padomāt, var vēl vairāk uzlikt bremzes kaut kādiem drastiskiem un skaļiem priekšvēlēšanu solījumiem, apzinoties to, ka to realizēt nevarēs. Ja? Tā kā tas, es savas prognozes sākšu tā nopietni veidot tad, kad es redzēšu, kādas cilvēkus viņš būs ielicis tādos atslēgas amatos, kas būs valsts sekretārs, kas būs aizsardzības sekretārs, kā veidosies dinamika starp šīm trim personībām viņu un diviem vadošajiem politiķiem. Kā arī skatīties, kas notiks ar citiem tādiem atslēgas cilvēkiem, kāds būs kongresa veidojums un proporcionālais sadalījums. Tā kā vēl ir pietiekami daudz nezināmo, lai nedarītu nu, tādas galēji ekstrēmas prognozes, sakot, ka tas būs vai nu ļoti labi, vai nu ļoti slikti. Bet par šīm izvēlēm runājot, ko abi kandidāti piedāvā saviem balsotājiem, nu tiek runāts par to, ka patiesībā jau tās intereses un prioritātes viņiem ir līdzīgas, vienkārši tie kauliņu secība tiek mesta nedaudz citādi. Jūsuprāt, par ko tad šogad šajās vēlēšanās balsotāji tomēr vairāk izdara savu izvēli? Tas ir par kādiem politiskiem solījumiem, par kādiem taustāmiem materiāliem labumiem? Šeit, protams, ir tāds diezgan garš saraksts, un katrs tajā sarakstā atrod nu, to savu taustiņu, kuru viņš grib nospiest. Protams, ka vadošais jautājums ir ekonomikas jautājums. Un ja mēs skatāmies uz tādiem makroekonomiskiem rādītājiem, tad Baiden administrācijas laikā ir ļoti daudz pozitīvu pārmaiņu noticis. Bet tie ir makroekonomiskie rādītāji, kurus varbūt tā gluži taustām savos maciņos nesajūt ASV pilsoņu. Un šī ir tā lielā sāpe, jo cenas ir pēdējā laikā ļoti strauji augušas. Cilvēki domā, kā izdzīvot ar savām algām. Medicīnas aprūpe joprojām dārga, tas, ko demokrāti solīja, nu gluži nav piepildījies. Tā kā faktiski šie ekonomiskie apsvērumi dominē. Un jāteic, ka Kamala Harris ir mazāk runājusi par šiem ekonomiskiem jautājumiem priekšvēlēšanu kampaņās. Viņa vairāk nu, ir tā diezgan drosmīgi sev pozicionējusi kā līderi. Ja? Savukārt Trumpam ir bijis gan laiks, gan pārdomām, gan gatavojoties vēlēšanu kampaņai. Šos ekonomiskos jautājumus tā diezgan skaidri uzlikt uz papīru un arī vārdos, ka nu, viņš jau vispār tak soli visu atrisināt, nu tad arī ekonomisko dzīvi sakārtos. Bet tad ir, protams, vēl vesela virkne dažādu sabiedrības grupu, kuras ļoti jūtīgi reaģē. Nu, piemēram, uz to, ka Trumps atkal piesolis sūtīt noziedzniekus. Ja īsā laikā lidmašīnas jau būs gatavas un noziedznieki tiks no ASV izraidīti. Ja? Protams, ka tie cilvēki, kur dzīvo varbūt tādā nu, nedrošākā apkaimē, viņiem šādu solījumu šķiet simpātiski, viņi to nospiedīs. Kā vienmēr
arī imigrācijas jautājums, tas arī noteiktu sabiedrības daļu uzrunā, un viņi labprāt atbalsta Trumpu tieši šī iemesla dēļ. Ja. Savukārt, ja mēs skatāmies uz Kamalu Harris, tad šeit ir diezgan daudz cilvēku, kuri viņu atbalsta, kuri iestājās par cilvēktiesību jautājumiem, par minoritāšu jautājumiem, par sieviešu tiesību, aizsardzību un tā tālāk. Ja. Demokrātisko vērtību nozīme sabiedrībā. Tā kā jāsaka, ka tas programmas daudzveidīgums arī dod iespēju vēlētājiem nospiest, kā es teicu, to taustiņu, kas viņiem tajā brīdī šķiet piemērotāks, labāks skan. Tas pašās Savienotajās valstīs, nu, ka izīmējāt ļoti daudz tiešām šo tēmu un problēmu loku, bet sarunu noslēdzot, cik tad daudz pasauli par šo vēlēšanu iznākumu var bažīties vai gaidīt vai saspringt, vērot, ņemot vērā to ASV lielo lomu un iesaist dažādu būtisku starptautisku konfliktu risināšanā. Es domāju, to vai austrumi, Ukrainas karš, vai te mēs kaut kādus vienu vai otru kandidātu gadījumā, nu joprojām gan dzīlējot vēl uzvaras iespējamajā gadījumā, varam kādu nākotni projicēt? Protams, ka pasauli raugās uz vēlēšanu rezultātiem ar lielu uzmanību, bet katram, kas raugās no tā geogrāfiskā skatu punkta, protams, tās intereses ir atšķirīgas. Ja mēs skatāmies no sava skatu punkta, tad no tāda pirmā acu uzmetiena šķiet, ka Kamala Harris, protams, būtu tas stabilākais un noturīgākais variants, bet tajā pašā laikā atceroties to, kāda bija Donalda Trumpa attieksme pret Baltijas valstīm, kā ASV turpināja atbalstīt un ieguldīt Latvijas aizsardzībā, Baltijas valsts aizsardzībā, tad šeit tām bažām nevajadzētu būt pārāk lielām. Tās manas bažas drīzāk ir par tādas starptautiskās līderības klātesamību, un arī par to, kā uzvarēs Trumps, kādas būs viņa attiecības ar Ķīnu, jo viņš bija tas, kas ieviesa šo ļoti noraidošo un ļoti kritisko attieksmi pret Ķīnu, un ņemot vērā šobrīd to, kas notiek Ukrainā, un to, kā pasauli ir ieinteresēta mazāk sabiedroto esamībā un klātbūtnē Putinam, tad faktiski šeit ir viens tāds liels jautājums, par ko vajadzētu aizdomāt. Nu, ko, kā teicāt, rīt vēl bišķi skaidrāk, pēc tam vēl bišķi skaidrāk, un tā mēs varēsim šo vēlēšanu. Nonāksim pie tās patiesības galā. Paldies, ka atnācāt šorīt savu komentāru. Paldies par sarunu.